got the whole city there, so we are really in the middle of Saint-Quentin, and that's very important for Saint-Quentin because often It's yoga, meditation. It doesn't matter. Covering at least 7 letter of maintenance, covering at least. Lana, pastāsti, ko mēs šeit darām. 50% of the territory of the building. Mēs izstrādājam mūsu projektā nākotnes iedzīvotāji, ko mēs īstenojam Urbaka programmā. Viena no aktivitātēm, ko mēs testēsim, lai piesaistītu saldumu jaunus uzņēmējus, vai lai pārveidotu aktīvos iedzīvotājus par jauniem uzņēmējiem. Un mēs esam izvēlējušās pamastu teritoriju, kas, starp citu, ir mana skola, kurā kādreiz es mācījos, tā ir Sātiņa pamatskola. Un šobrīd ēka stāv tukša, tāpēc mūsu cerība ir viņā radīt tādu kā jauno uzņēmēju kopienu centru. Ja tev tas izklausās kaut kas, ko tu gribētu darīt, ja tu meklē savu biroja vietu, mazu ražotni, tīklošanās iespējas ar citiem uzņēmējiem, kaut ko, kur tu varētu bāzēties ar brīnišķīgu atmosfēru, noteikti ar mums sazinies, jo mēs esam vēl tikai sākuma stadijā. So I'm Emanuele Salmin from the municipality of Mantova, and for residents of the future we are going to involve the local municipalities, the neighboring local municipalities, and try to develop with them a local development strategy together to attract new services, new talents and new residents, not only to our city but to the neighboring areas as well. Hi, my name is Mari Kuusmanen. I'm from city of Iisalmi, Finland, and in this project our testing actions is to organize a get-together event for new Iisalmi residents and for immigrants. Thank you!